Pata grupai ir vadošā meža nozares transporta un logistikas komanda Baltijā. Grupas uzņēmumos kopā strādā vairāk nekā 650 cilvēki. No tiem 150 darbinieki strādā tieši transporta un logistikas daļā, nodrošinot koksnes produktu pārvadājumus gan Pata grupas uzņēmumiem, gan citiem mūsu sadarbības partneriem – meža īpašniekiem. Ikdienas uz ceļiem var satikt vairāk nekā 60 uzņēmumam piederošos kokvedējus un škeldvedējus. Drošība uz ceļa un kraušanas darbos ir mūsu augstākā prioritāte. Tāpēc regulāri papildinām Pata grupas strādājošo autovadītāju teorētiskās zināšanas un attīstām praktiskās braukšanas iemaņas. Kā daļu no kopējā darbinieku apmācību plāna aizvadītajā gadā iesākam jaunu iniciatīvu. Apmācību programma jaunajiem autovadītājiem, kas ir pievienojušies Pata transporta un logistikas komandai. 3 nedēļu garumā grupās pa 2 līdz 3 autovadītājiem jaunie darbinieki tiek apmācīti par tādiem jautājumiem, kā darba drošība, kokvedēju tehniskā uzbūve un darbības principi. Tiek veiktas praktiskās apmācības, pilnveidojot iemaņas, piemēram, apgriežot kokvedēju piekabi vai braucot atpakaļgaitā. Apmācību laikā autovadītāji apgūst ievadkursus mežsaimniecības jomā, iepazīstoties ar koksnes produktu veidiem, krautuves darbības principiem un citiem jautājumiem, kas saistīti ar sekmīgu darba uzdevumu izpildi. Mēs redzam, ka jaunā apmācība programma ļauj ātrāk integrēt darbā autovadītājus, kuriem iepriekš nav bijusi pieredze braucot ar kokvedējiem, kuru kopējā masa sasniedz 52 tonnas. Jauna apmācību programma Aridzam veicina drošas un atbildīgas braukšanas kultūru uzņēmumā. Pievienojies mūsu logistikas komandai un kļūsti par daļu no Pata ekosistēmas.